Kā tev iet? Es priecājos jūs satikt. Šodienas tēma ir Jēzus Kristus, MUŽIGASAUGASTSPRISTIS, 3. nodaļā. Autors ir Abraham Park. Jēzus Kristus ir augstais priesteris, kas ir starpnieks mūsu labā. Saskaņā ar Ebrejiem 8, viens Jēzus Kristus ir starpnieks jaunā derībā. Bībele Ebrejiem no 3. līdz 10., 12., 13. nodaļai saka sekojošo. Jaunās derības starpnieks ir labākas derības starpnieks pildīja labākus solījumus. Tas atšķiras no pirmās derības, kas satur vainu. Jaunā derība nav ierakstītas akmens plāksnēs, kā bija vecā derība, bet tas ir ierakstīts uz cilvēku sirdžu plāksnēm, saskaņā ar Dieva vārds. Vēstulē Ebrejiem 8, viens ir teikts, mums ir tik augstais priesteris, kas ir paņēmis viņa sēdeklis majestātes troņa labajā pusē debesis. Romiešiem 8, 34 teikts, kas ir tas, kas nosoda. Kristus Jēzus ir tas, kurš nomira, jā, drīzāk tas, kurš tika augšām celts. Kas ir pie Dieva labās rokas, kas arī aizlūdz par mums. Pēc Jēzus salauza nāves un tumsas spēku, viņš augšām cēlās un uzkāpa debesīs. Viņš ir pie Dieva labās rokas, nepārtraukti kalpojot baznīcai un tās svētajiem, kurus viņš pirkt ar viņa dārgajām asinīm. Apustuļu darbi 2:10, 28. Vārds starpniecība attiecas uz miermīlīgu darbību, antagonistisku vai naidīgu pušu samierināšana, Ieba 9, 32. Bībele lieto šo vārdu starpniecība, atsaucoties uz samierināšanas darbību attiecības starp Dievu un cilvēkiem, tādējādi nesot mieru. Šajā pasaulē vienīgais patiesais starpnieks starp Dievu un cilvēku ir Jēzus Kristus. 1. Timotejam 2, 5 ir teikts, tur ir viens Dievs un viens starpnieks starp Dievu un cilvēkiem. Cilvēks Kristus Jēzus. Jēzus Kristus ir kvalificēts starpnieks, jo viņš ir patiesi Dievs un tajā pašā laikā īsts cilvēks. Jēzus Kristus sevis upuris pie krusta vienreiz un uz visiem laikiem bija viņa pašaizliedzīgā pestīšanas darba pabeigšana. Un viņa aizlūgšanas lūgšana debesīs ir viņa pastāvīgais augstais priesteris ministrija. Aizlūgšanas lūgšana ir enteoksis, grieķu valodā un nozīmē griezties pie vai tikties ar. Tas attiecas uz darbību pieķerties kādam ar lūgumu. Arī šodien Jēzu runā un lūdz debesīs mūsu labā, Romiešiem 8, 34, un viņš turpinās savu aizlūgumu, līdz viņš atgriežas godībā un spēkā. Lai tiesātu dzīvos un mirušos. Tālāk ir norādītas Jēzus Kristus īpašības aizlūguma lūgšana. Pirmkārt, Jēzus aizlūguma lūgšana ir spēcīga. Jēkaba 5, 16 teikts. Taisnīgā efektīva lūgšana cilvēks var daudz paveikt. Tomēr neviena nav taisna, pat neviens, Romiešiem 3, 10, ir tikai Jēzus patiesi taisna. 1. Jāņa 2, 1. Tādējādi Jēzus Kristus ir perfektā, nevainojama lūgšana, vispēcīgākā lūgšana, un tās iedarbība ir mūžīga. Otrakārt, Jēzus aizlūguma lūgšana ir nepārtraukta. Vēstulē Ebrejiem 7, 25 teikts, viņš vienmēr dzīvo, lai aizlūgtu viņiem. Jēzus Kristus lūgšana turpināsies bez pārtraukuma līdz viņa lūgšanai otrā atnākšana. Tāpat mums ir jāseko Jēzus piemēram un jādzīvo pastāvīgu lūgšanu dzīvi. 1. Tesaloniķiešiem 5, 17. Treškārt, Jēzus aizlūguma lūgšana ir aktīva. Jēzus aizlūguma lūgšana nav tikai formalitāte, bet gan aktīva un apņēmīga lūgšana, kuras pamatā ir mīlestība. Pirms viņš nomira krustu, Jēzus devās uz Ģecemanes dārzu un, būdams iekšā agonijā, viņš ļoti dedzīgi lūdza.
un viņa sviedri kļuva līdzīgi asins lāses, kas krīt zemē, Lūkas 22, 44. Ceturtkārt, Jēzus aizlūguma lūgšana ir ar autoritāti. Jēzus saņēma no Dieva visu varu debesīs un virs zemes tēvs, Efeziešiem 1, 22. Tā Jēzus lūgšana ir absolūta autoritāte, kuru pat nevar pārkāpt eņģeļi debesīs. Nemaz nerunājot par šīs pasaules cilvēkiem. Piektkārt, īpaši ir Jēzus aizlūguma lūgšana. Jēzus aizlūguma lūgšana nav līdzīga parastajai aizlūgšanai svēto lūgšanas vienam par otru. Jēzus lūgšana ir universāla lūgšana, kas glābj visus Dieva ļaudis un piepilda Dieva lūgšanu izpirkšanas vēsturiskā pārvalde. Jāņa evaņģēlija 17. nodaļā, pat pirms došanās uz Ģedzemanes dārzu, Jēzus lūdza par visu svēto drošību un vienotību, par viņa prieka pilnība viņos un viņu labā aizsardzība no ļaunā. Viņš arī lūdza par viņu svētumu, evaņģēlija sludināšanu pasaulē, viņu pilnībai un nākotnē debesīs. Sestkārt, Jēzus aizlūguma lūgšana ir preventīva. Jēzus jau iepriekš aizlūdz, lai to darītu svētie nav grēks. Kamēr mēs esam ģērbušies miesā, reizēm mēs grēkojam mūsu iznīcīgās dabas dēļ. 1. Jāņa 2, 15. Tomēr Jēzus Kristus darbojas kopā ar svēto garu, lai atturētu mūs no grēka, Romiešiem 8, 26. Jēzus lūgšanas ietver lielu sašutumu pret mūsu grēkiem izdarīts, pamudinājums un aizrādījums. Un tie arī nodrošina mums spēku vairs negrēkot un dzīvot uzvarošu dzīvi. 1. Jāņa 2, 1 ir teikts, mani bērniņi, es to rakstu lietas jums, lai jūs negrēkotu. Un ja kāds grēko, mums ir aizstāvis pie tēva, Jēzus Kristus taisnīgs. Es ļoti ceru, ka no šī brīža mēs visi atcerieties Jēzu, kurš dedzīgi lūdz par mums, un ka mēs pieliekam lielākas pūles. Lai cīnītos pret grēku un pārvarētu to, Jēzus Kristus ir jaunās derības augstais priesteris. Jēzus augstā priestera darbs ir pārāks par seno darbu testamenta priesteri. Vēstulē ebrejiem 8, 6 tas ir aprakstīts kā vairāk teicama kalpošana. Vārdi lieliskās ir diaforoteras, grieķu valodā un nozīmē izcila vai pārspējot, tālāk ir sniegta rūpīga ebrejiem 8. Nodaļas izpēte, kurā ir apspriesti iemesli, kāpēc Jēzus augstā priesterība ir pārāka par Levito augsto priesterību. Pirmkārt, Jēzus Kristus atrodas debesu tabernakulā. Augstais priesteris tiek iecelts, lai sniegtu dāvanas un upurus. Šis priesteris piedāvā dāvanas uz šīs zemes saskaņā ar likumu. Savukārt Jēzus ir augstais priesteris, kurš upurēja sevi kā upuri. Viņš ir augstais priesteris, kas kalpo debesu tabernakulā, nevis uz zemes. Vēstulē ebrejiem 8, 1 ir teikts, mums ir tik augstais priesteris, kurš ir ieņēmis savu vietu plikst majestātes troņa labā roka debesīs, kalpotājs svētnīcā un īstā teltī, ko tas kungs izvirzīja, nevis cilvēks. Telts, kas celta caur Mūzu, ir tā kopija un ēna patiesa svētnīca debesīs. Tādējādi Levito augstais priesterība, kuras locekļi kalpoja nepilnīgajā tabernakulā uz zemes, arī ir nepilnīga, kamēr Jēzus augstā priesterība Kristus, kas kalpo debesu tabernakulā, ir pilnīgs. Otrakārt, Jēzus Kristus ir labākas derības starpnieks. Vēstulē ebrejiem 8, 6 ir teikts, viņš ir ieguvis izcilāku kalpošanu, jo viņš ir arī labākas starpnieks derībā. Kas ir noslēgta uz labākiem solījumiem grieķu vārds, mediator, ir mesites un attiecas uz kādu, kas rada izlīgumu starp pusēm, vai kāds, kurš izmanto savus aktīvus kā nodrošinājumu.
lai garantētu kāda cita parāda atmaksa. Augstais priesteris, kas ir saskaņā ar likumu, nevar būt īsts starpnieks. Tomēr augstais priesteris Jēzus Kristus ir saskaņā ar jauno derību, tas ir labāk par likumu, un viņš piedāvāja sevi kā izpirkšanu, tādējādi samierinot Dievu un cilvēci. Romiešiem 3:25. Tā kā viņš mūs atņēma no sātana rokām ar savu asiņu cenu, 1. Korintiešiem 6:2, viņš patiešām ir patiesais starpnieks. Jaunā derība bija ieviesa uz solījumiem, nevis likumu, un tie solījumi tika doti Jeremijas 31:32. Treškārt, Jēzus Kristus ir nevainojamas jaunās derības augstais priesteris. Vēstulē ebrejiem 8:7 ir teikts, ja šī pirmā derība būtu bijusi nevainojama, nebūtu bijis gadījuma meklēts ne mirkli. Likums bija nepilnīgs solījums, bet jaunā derība ir nevainojams. Vārds nevainojams grieķu valodā ir amemptos un nozīmē nevainojams vai bez vainas. Jaunā derība ir ierakstīta arī sirdī. Ebrejiem 8:10 saka: Es ielikšu viņu prātā savus likumus un uzrakstīšu tos uz viņu sirdīm. Jeremijas 31:31. Ja vecā derība iekalts likums uz akmens plāksnēm, tad jaunais derībā ir ierakstīts Dieva vārds sirdī. 2. Korintiešiem 3. nodaļa, lai izveidotu pareizas attiecības starp Dievu un viņa cilvēki. Turklāt jaunajā derībā ik viens iepazīst Dievu no vismazāk uz lielāko. Vēstulē ebrejiem 8:11 ir teikts: Viņi nemācīs katrs savs līdzpilsonis un katrs savs brālis, sacīdams, pazīstiet to kungu, jo visi mani pazīs, no mazākā līdz lielākajam no viņiem. Grēka jautājums pilnībā tiks atrisināts dienā, kad jaunā derība ir izpildīta, un jaunās derības cilvēkiem būs ideāla sadraudzība ar Dievs, Habakuka 2:14. Tā kļūst vecā derība noveco un pazūd, bet jaunā derība ir mūžīgs. Jēzus Kristus ir augstais priesteris, kurš nesa nevainojamu upuri. Jēzus Kristus kalpošana ir pārāka par kalpošanu vecās derības priesteri. Pirmkārt, tas ir viņa kalpošanas dēļ ir balstīta uz jauno derību, bet pēc tam tā ir, jo vietā tiek piedāvāts nevainojams upuris, nepilnīgs upuris. Kāpēc Jēzus Kristus upuris ir pilnīgs upuris? Pirmkārt, viņa upuris sasniedza mūžīgo pestīšanu. Vēstulē ebrejiem 9:1 ir izskaidrots telts un upuri vecā derība un to ierobežojumi. Pēc tam vēstulē ebrejiem 9:12 teikts, ne caur āžu asinīm un teļiem, bet caur savām asinīm viņš iegāja svētajā vietā vienreiz par visām reizēm, ieguvusi mūžīgo pestīšanu. Vienreiz par visām reizēm upurējot sevi, Jēzus Kristus ar savām asinīm attīrīja mūsu sirdsapziņu no mirušajiem darbiem, lai mēs varētu kalpot dzīvajam Dievam. Tādējādi Jēzus Kristus kļuva visiem tiem, kas viņam paklausa mūžīgās pestīšanas avots. Tāpēc viņš ir spēj paglābt uz visiem laikiem tos, kas caur viņu tuvojas Dievam. Upurēšanas sistēma un vājais mirstīgais vecās derības augstie priesteri nevarēja sasniegt mūžīgā atpestīšana. Tikai mūžīgais augstais priesteris Jēzus Kristus var sasniegt pilnīgu pestīšanu. Otrakārt, viņa upuris dod mūžīgo mantojumu kā solījums. Vēstulē ebrejiem 9:15 teikts, viņš ir starpnieks jaunajam derību, tā ka kopš ir iestājusies nāve izdarīto pārkāpumu izpirkšana saskaņā ar pirmo derību tie, kas ir aicināti, var saņemiet apsolījumu par mūžīgo mantojumu. Tagad ik viens, kas tic uz Jēzu Kristu, mūžīgo augstību priesterim tiek garantēts mūžīgais mantojums. Šī ticība ir pilnīga Dieva žēlastības dāvana, Efeziešiem
8. Šī ticība nenāk no cilvēces, bet no Dieva, kurš aicina visus savus bērnus, kas tika izraudzīti no pirmsākumiem pasaules pamats, Efeziešiem 1:4. Tiem, kuriem ir aicināti, kļūs par mūžīgā valdītājiem mantojums. Šī Dieva apsolījuma rezultāts un pārliecība ir noteikti, jo tas ir solījums, kas garantēts ar zvērestu. Tādējādi, ja mēs stingri turamies, sākas mūsu pārliecība līdz galam, mēs kļūsim par līdzdalībniekiem mūžīgajā mantojumu kopā ar Jēzu Kristu, upurēšanas sistēma un vājais mirstīgais vecās derības augstie priesteri nevarēja sasniegt mūžīgā atpestīšana. Tikai mūžīgais augstais priesteris Jēzus Kristus var sasniegt pilnīgu pestīšanu. Otrakārt, viņa upuris dod mūžīgo mantojumu kā solījums. Vēstulē Ebrejiem 9:15 teikts: Viņš ir starpnieks jaunajam derību, tā ka, kopš ir iestājusies nāve izdarīto pārkāpumu izpirkšana saskaņā ar pirmo derību tie, kas ir aicināti, var saņemiet apsolījumu par mūžīgo mantojumu. Tagad ik viens, kas tic uz Jēzu Kristu, mūžīgo augstību priesterim, tiek garantēts mūžīgais mantojums. Šī ticība ir pilnīga Dieva žēlastības dāvana, Efeziešiem 2:8. Šī ticība nenāk no cilvēces, bet no Dieva, kurš aicina visus savus bērnus, kas tika izraudzīti no pirmsākumiem pasaules pamats, Efeziešiem 1:4. Tiem, kuriem ir aicināti, kļūs par mūžīgā valdītājiem mantojums. Šī Dieva apsolījuma rezultāts un pārliecība ir noteikti, jo tas ir solījums, kas garantēts ar zvērestu. Tādējādi, ja mēs stingri turamies, sākas mūsu pārliecība līdz galam, mēs kļūsim par līdzdalībniekiem mūžīgajā mantojumu kopā ar Jēzu Kristu. Treškārt, viņa upuris tika upurēts vienreiz un uz visiem laikiem. Levitu priesteri nevarēja pilnībā atrisināt problēmu grēka jautājums. Tāpēc viņiem bija atkārtoti jāpiedāvā tas pats upuri atkal un atkal. Upuris tomēr Jēzus piedāvātais tika izveidots vienreiz par visiem. Tāpēc tas nav jāatkārto, un viņam nav jāiet svētvieta bieži. Kā to darīja augstais priesteris gadu no gada ar asinis, kas nebija viņa paša. Pēc viņa upuris, kas pienests vienreiz un uz visiem laikiem, Jēzus pilnveidoja par visiem laiku tiem, kas ir svēti. Ebreji 10:12 teikts: Viņš, pienesis vienu upuri par grēkiem visu laiku, apsēdies pie Dieva labās rokas, upuris uz visiem laikiem ir upuris, kas tiek pienests vienreiz un uz visiem laikiem. Un tas efektivitāte ir mūžīga. Jēzus mūžīgais upuris, ko pienesa vienreiz un uz visiem laikiem, ir nesalīdzināms ar iepriekš upurētie upuri. Patiešām, Jēzus Kristus ir labāks cerība, labākas derības garantija, labākas derības starpnieks un labāks upuris. Jēzus Kristus ir ciešanu augstais priesteris, kurš deva viņa paša ķermenis kā upuris. Kā secinājums Ebrejiem 4:14-10:18, kas pierāda augstā priestera Jēzus Kristus pārākums, Ebrejiem 10:1-18 atkārto to, kas līdz šim ir pierādīts. Vēstule Ebrejiem 10:18 secina, kur ir piedošana, šīs lietas vairs nav nekāda upura par grēku. Ebrejiem 10. nodaļa īpaši uzsver, ka Jēzus kļuva par piedāvājums. Vēstulē Ebrejiem 10:14 ir teikts: Ar vienu upuri viņš ir pilnveidoti visiem laikiem tiem, kas ir svēti, augstais priesteris tika iecelts dot dāvanas un upurus, bet Ārona priesteri nevarēja kļūt par upuriem paši. Viņi ne tikai nespēja kļūt par upuriem paši, bet viņiem vajadzēja ziedot saviem grēkus, pirms viņi nesa upurus. Vēstulē Ebrejiem 5:3 ir teikts, ka Ārona priesterim bija pienākums pienest upurus par grēkiem,
tāpat kā par cilvēkiem, tā arī viņam pašam. Jēzus tomēr bija bez grēka un viņam nebija vajadzīgs pienest upuri par sevi. Tā vietā viņš kļuva par perfektu grēku upuris mūsu labā. Viņš ir iemiesotais vārds, kurš nāca kā ideāls augstais priesteris un upurēja savu miesu, kas ir bez grēka kā izpirkuma maksa. 1. Jāņa 2 ir teikts, viņš pats ir mūsu grēku izpirkšana, un ne tikai mūsējiem, bet arī visas pasaules iedzīvotājiem, romiešiem 3:25. Saskaņā ar vecās derības likumu ziedojumam jābūt bez plankums vai plankums, 4. Mūzus 6:14. Bībele 1, Pētera 1, 2 un Jāņa 8, 12, 18, 19 nodaļā saka sekojošo. Jēzum bija ideālas upura īpašības, jo viņš nekad nav grēkojis, nezināja grēks. 2. Korintiešiem 5, 21 un bija bez grēka. Neviens nevarēja apsūdzēt Jēzu par grēku vai atrast viņā nekādu vainu. Viņš paklausīja līdz nāvei pie krusta, izlejot viņa dārgās asinis. Viņš bija patiesi nevainojams upuris, kas pilnīgi pietiekams grēcinieku izpirkšanai. Vēstulē ebrejiem 7:26 ir uzskaitīti 5 iemesli, kāpēc mums tas ir piemēroti, lai Jēzus ir mūsu augstais priesteris. Pirmkārt, viņš ir svēts, kosīvs, dievbijīgs. Otrakārt, viņš ir nevainīgs, ākakos, tīrs. Treškārt, viņš ir neaptraipīts, amiantos, nevainīgs, īsts. Ceturtkārt, viņš ir atdalīts no grēciniekiem, kečorismenos apoton hamartolon. Nošķirts no grēciniekiem. Piektkārt, viņš ir pacelts pāri debesīm, hipseloteros ton uranon genomenos, sasniedzot augstāko virs debesis. Tāpēc mēs nedrīkstam sekot Levītu augstajam cēlienam priesteri, kas ir vainīgi un pilni vājumu, bet Jēzus Kristus, mūsu patiesais augstais priesteris, kurš ir nevainojams. Izpirkšanas dienā augstais priesteris apkaisīja grēku upura asinis uz altāra un miesu sadedzināja par upurēto dzīvnieku ārpus nometnes. Frāze ārpus nometnes attiecas uz apgabalu ārpus izraeliešu metiena vietas viņu teltis. Tāpat kā upuri, kas tika sadedzināti ārā nometnē, tāpēc arī Jēzus cieta Golgātas kalnā ārpus pilsētas vārtiem. Ebrejiem 13:12 teikts arī Jēzu, lai viņš svētītu ļaudis ar savām asinīm, cieta aiz vārtiem. Jēzus kļuva par upuri Golgātas kalnā, nevis Jeruzalemes pilsētā. Viņš ar savu svēto ķermeni uzkāpa Golgātas kalnā saputota un viņa miesa saplēsta. Kā nežēlīgais romietis karēvji viņus pārdīja, viņš vairs nevarēja izturēt smagumu krustu, un viņš nokrita pie ceļa. Kā Jēzus paņēma katru smags solis, nesot krustu par izpirkšanu cilvēce, viss viņa ķermenis kļuva piesātināts ar asinīm un sviedri. Vēstules ebrejiem autors Jēzus ciešanas raksturoja kā pārmetums. Vārds pārmetums ir onēdismos grieķu valodā, un tas nozīmē nosodījums, rājiens, nicinājums vai izsmieklas. Jēzu, kurš nesa krustu un gāja pretī Golgāta, kļuva par nosodījumu un izsmiekla objektu neskaitāmu cilvēku priekšā un izturēja neizturami nicinājums. Patiesībā Jēzus 33 gadi bija augstā priestera mūža iezīmētas ar visa veida ciešanām. Visa Jēzus dzīve no viņa atnākšanas līdz aiziešanai bija augstā priestera gaita noslēgts ar zvērestu. Mūsu augstā priestera Jēzus dzīve Kristus nozīmēja asaru gājienu. Ciešanas caur nešanu cilvēces grēkus un grēku piedošanu. Beigās, tomēr Jēzus izglāba visu cilvēci un bija pilns ar prieku Dievs. Redzot, ka pestīšana caur viņu tiks pabeigta, viņš gāja pa ceļu pateicībā.
cik mūsu mūžīgais augstums priesteris nāca uz šīs zemes un izlēja savas asinis, asaras, sviedri un sirds viņa gājienā. Viņš bija augstais priesteris saskaņā ar Melhisedeka mūžīgajai kārtībai. Viņš bija vienīgais mūžīgais augstais priesteris debesīs un virs zemes, ko iecēlis Dievs ar zvērestu. Būdams augstais priesteris un upuris vienlaikus, Jēzus Kristus pie krusta panāca mūžīgo pestīšanu vienreiz un uz visiem laikiem un iesvētīja svētos. Vēstulē Efeziešiem 5:2 teikts, ka Kristus atdeva sevi par mums, upuris un upuris Dievam kā smaržīgs aromāts. Šeit vārds upurēšana ir prosfora, grieķu valodā. Tas attiecas uz visu veidu upurētie ziedojumi un apzīmē visu Jēzus dzīvi. Visa Jēzus dzīve bija paklausības dzīve, kas tika piedāvāta Dievam kā upuris Filipiešiem 2:8. Vārds upurēšana ir disija, valodā grieķu valodā un nozīmē upuris. Tas norāda, kā bija Jēzus galu galā upurēts pie krusta. Turklāt frāze smaržīgs aromāts maina abus upurēšana un upurēšana. Vārds smaržīgs ir eodija, un aromāts ir osme, abi vārdi nozīmē aromāts. Secīgs abu vārdu lietojums nozīmē aromātu aromāts vai lielākais aromāts. Tas, ka visa Jēzus dzīve bija smaržīga, nozīmē, ka Dievs saņēma visu no viņa dzīve kā lielākais aromāts ar vislielāko prieku. 1. Mūzus 8:21. Visa Jēzus dzīve bija pilna ar absolūtas paklausības smaržu un mūžīgo dzīvi. Vienreiz un uz visiem laikiem pienesuši vienu mūžīgās pestīšanas upuri par mūsu grēkiem, Jēzus Kristus apsēdās pie Dieva labās rokas. Kopš tā laika viņš ir lūdzis par mums vārdā un gaidot, kamēr viņa ienaidnieki tiks ielikti viņa kājās pēdas. Jēzus ir visu grēcinieku glābējs, šī mūžīgā dzīvība pasaule, visu tautu cerība un visu bagātība tautas. Hagaja 2:7. Kopš esam izglābti reizi par visām reizēm, tik augstais priesteris, kā gan mēs varētu būt vēl svētāki. Tāpēc, ka viņš mūs ir izglābis, viņš ir aicinājis mūs, kas esam kā māla trauki. Viņa dārgā manta, 5. Mūzus 26:18. Ja tur ir veids, kā mēs varam atmaksāt šo žēlastību, tas ir tikai sekojot Jēzus pēdas un pilnīga paklausība Dieva vārdam ir pavēlējis. Visur, kur mūs ved mūsu soļi, visos mūsu vārdos, darbos un domās mums ir jāizstaro Kristus svētais aromāts un jāatstāj tikai skaisti un vērtīgi iespaidi. 2. Korintiešiem 2:14. Mums ir dziļi jāiegravē savā sirdīs Jēzus Kristus, augstais priesteris, kurš ir mūs izglābis, vienmēr vēloties, lai tā būtu visa mūsu dzīve kļūt par pilnīgiem upuriem, ko upurēt Dieva priekšā. Šīs grāmatas autors ir Abraham Park. Abraham Park bija atzīts pasaules līmeņa teologs ar ievērojamu pastorālo garīgumu. Viņš visu savu dzīvi bija veltījis lūgšanai un svētajiem rakstiem, lasot Bībeli vairāk nekā 1800 reižu. Visu savas kalpošanas laiku viņš bija īsts mācītājs, kurš mīlēja baznīcu un draudzi kā savus bērnus. Viņa ikdienas grafikā bija 2 stundas lūgšanas un 3 stundas Bībeles lasījumi, kā arī nepārtraukta sludināšana un evanģelizācija. Ar pārliecību, ka mirt nozīmē dzīvot, viņš darīja visu iespējamo savā lūgšanu dzīvē Dievam 3 gadus, 6 mēnešus un 7 dienas dziļajos kalnos. Kad saule norietēja, viņš neko nedarīja, kā vien lūdzās. Kad uzlēca saule, viņš neko nedarīja, kā vien lasīja Bībeli. Tad beidzot viņu apspīdēja viens žēlastības stars,
Svētā gara spēcīgā apgaismojuma laikā un ar Dieva žēlastību Bībeles ainas viņa acu priekšā risinājās kā panorāma. Šīs ainas tika pierakstītas uz lielām bultu sakņu lapām, kuras bija sasietas ar zaru. Vēlāk tie tika pārrakstīti uz papīra, kas tika nopirkt no ciema zem kalna ik pēc dažiem mēnešiem. Tā sākās Abrahama parks prediķi. Daudzus cilvēkus iespaido Ābrahama parks šādi. Kā cilvēks var mīlēt tik daudz cilvēku? Kā cilvēks var atstāt tik lielu iespaidu uz tik daudziem cilvēkiem? Viņš ir tik strādīgs, ka nekad neatpūšas. Viņš nekad nepārstāja lūgt. Viņš ir pelnījis patiesu pagodinājumu par savu ziedošanos baznīcai un draudzēm. Paties un uzticams Dieva darbinieks,